Re, viss ēters ir te! Un deputāti šodien arī spēra soli tuvāk reāli darba sākšanai Saeimā pieņemt noteikumi par pastāvīgo komisiju izveidošanu. Komisija dalījums aizvien aktuāls, jo darbu un amatu dalīšana aizkavējušas sarunas par jaunās valdības izveidi. Turpina Madara Līcītē. Lūdzu zvanu. Balsosim par lēmumu projektu par Saeimas pastāvīgo komisiju izveidošanas principiem. Lūdzu balsošanas režīmu. Katrai jaunai Saeimai uzsākot darbību tiek sagatavots lēmums par veidu, kā strādās komisijas. Saeima vienbalsīgi apstiprināja jaunos noteikumus, kas paredz, ka komisija izveidošanā tiks ievērots proporcionalitātes princips. Proti vēl viens deputāts no tās pašas frakcijas komisijā varēs būt tikai tad, ja šīs frakcijas deputāti jau ir pārstāvēti visās citās komisijās. Ir 9 likumdošanas komisijas, kas izstrādā likumprojektus, strādā ar tiem likumprojektiem, ko iesniedz valdība. Un tad mēs ņemam šīs 9 komisijas, un katra frakcija iedala pa vienam deputātam 9 komisijās. Un tad, ja tev paliek pāri un ir 10, tad tev ir izvēle, kurā no tām 9 komisijām iedalīt vēl vienu. Deputātu ievēlēšanai komisijās būs nepieciešams Saeimas balsojums. Frakcijas izvēloties deputātus darbām komisijās ņem vērā arī to izglītību un darba pieredzi. Saskaņā ar neoficiālu vienošanos Saeimas ārlietu komisija varētu palikt Rihārda Kola rokās, Eiropas lietu komisiju varētu vadīt Andris Sprūts, juridisko Andrejs Judins, budžeta komisija plānots uzticēt Andai Čakšai, aizsardzības komisiju Raimondam Bergmanim, izglītības Agitai Zariņai Stūrei, tautsaimniecības Andrim Kulbergam, pieprasījumu Hostamam Abumeri, sociālo komisiju varētu vadīt Inga Bērziņa, pašvaldību lietu Taiga Mieriņa, mandātu Jānis Vucāns, cilvēktiesību Tītis Šmits, bet Nacionālo drošības komisiju Ināra Mūrniece, savukārt ilgtspējīgas attīstības komisiju Uģis Mitrēvits. Kā vēršanos ar Saeimas komisiju veidošanu, ietekmēja arī sarunas par nākamās valdības veidošanu un kandidātu izraudzīšanos ministru amatiem. Atsevišķu komisiju vadītāji mainīsies pēc valdības apstiprināšanas. Madara Līcītē, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.